Esiet sveicināti mūsu iknedēļas ekonomikas aktualitāšu vlogā. Globālā ekonomiskā aktivitāte šobrīd ir sasniegusi pēdējo 4 mēnešu augstāko līmeni. Tā PMI indeks, kas oktobrī bija sasniedzis pēdējo 44 mēnešu zemāko līmeni, novembrī pakāpās līdz 51,5 punktiem. Skatoties par sektoriem, uzlabojumus uzrāda 5 no 6 apakšsektoriem. Skatoties geogrāfiski, pamatā tendence nosaka Ķīnas atgūšanās no 21 mēnešu zemākā līmeņa. Tomēr skatoties arī citos reģionos, ir vērojama ekonomiskās aktivitātes uzlabojumi, piemēram, ASV, Eirozonā, Brazīlijā un Indijā. Savukārt ekonomiskās aktivitātes kritums ir vērojams Japānā, Apvienotajā Karalistē, kā arī Austrālijā. Tas, ka ASV ekonomika joprojām ir ļoti labā kondīcijā, norādīja jaunradīto darba vietu skaits, respektīvi novembrī radītas 266 tūkstoši darba vietas. Rezultātā bezdarbs ir nokrities līdz 3,5%, kas ir zemākais līmenis pēdējo 50 gadu laikā. Lai arī novembra PMI indeks norāda uz zināmu Vācijas apstrādes rūpniecības atgūšanos, oktobra statistiskie dati nāca ar ļoti lielu negatīvisma devu, respektīvi. Vācijas rūpniecība oktobrī kritās par 5,3%, kas ir lielākais kritums kopš 2009. Gada un norāda uz to, ka rūpniecība atrodas zem ļoti liela spiediena. Pamatā joprojām ir sen zināmie fakti, respektīvi Brexit un ASV un Ķīnas tirdzniecības disputs. Tuvojas 15. Decembris, kad sagaidāms ASV pacels tarifus Ķīnas importa precēm, tomēr visticamāk, ka šīs solis netiks veikts. Lai arī kopumā ASV tirdzniecības sekretārs ir izteicies, ka tarifi tiks palielināti. Pastāv uzskats, ka tomēr tirdzniecības vienošanās tuvākajā laikā panākta netiks un tās turpināsies arī nākamgad. Pats Trumps ir izteicies, ka viņam patīk ideja, ka šīs sarunas turpināsies visu nākamo gadu līdz pat vēlēšanu rezultātiem, kad būs skaidrs nākamais ASV prezidents. Tomēr no otras puses novembra vājie Ķīnas eksporta dati norāda uz to, ka Ķīnas puse šajās sarunās varētu kļūt nedaudz piekāpīgāks. Tomēr ir skaidrs, ka tirdzniecības konflikts paliks viens no faktoriem, kas bremzēs globālo, tai skaitā arī Latvijas ekonomikas izaugsmu. Pagājušā nedēļa nelielu pārsteigumu radīja straujais inflācijas lēciens Eirozonā, kas novembrī pakāpās līdz 1%. To pamatā noteica straujais pamatinflācijas kāpums īpašu pakalpojumiem. Taču visticamāk, ka inflācijas pātrināšanās turpmākajos mēnešos nesekos. To noteikti nodarbinātības kāpuma bremzēšanās, kā arī lēnāks algu pieaugums. Kā liecina jaunākie dati, 3. ceturksnī turpinās dīzeļa auto noriets Eiropas Savienībā, kur reģistrācijas samazinās. Savukārt pieaug benzīna dzinēja popularitāte. Savukārt elektroauto joprojām ir salīdzinoši neliels tirgus, respektīvi 3,1%. Un tagad Latvijas aktualitātes. 3. ceturksnī darba samaksa pieauga par 8,3%, kas ir straujāk nekā 2. ceturksnī, kad algas pieauga par 7,8%. Rezultātā brutā darba samaksa sasniedza 1091 eiro. Neto darba samaksa šajā laika periodā sasniedza 801 eiro. Ņemot vērā inflāciju, reālā neto darba samaksa ir augusi par 4,7%. Lai arī kopumā darba samaksas pieaugums ir pātrinājies, visticamāk, ka nākamgad tempi nedaudz palēnināsies, jo arī kopējā ekonomiskā izaugsme palēnināsies. Pozitīva ziņa pienāca no Latvijas rūpniecības sektora, kas norādīja uz to, ka oktobrī tas ir augs par 3%. Izceļams ir apstrādes rūpniecības sektors, kas šajā laikā ir augs par 1,8%. Veikums starp apstrādes rūpniecības nozarēm turpina saglabāties ļoti nevienmērīgs. Izceļam ir kokrūpniecības nozare, kas ir viena no lielākajām apstrādes rūpniecības apakšnozarēm, kas oktobrī beidzot atgriezusies pie nelielas, bet tomēr izaugsmes. Tomēr no otras puses kritumu uzrāda pārtikas rūpniecība. Apstrādes rūpniecības izaugsme saglabāsies ļoti lēni, jo to nosaka salīdzinoši nelabvēlīgie ārējie apstākļi. Taču kopumā tas dos pozitīvu ieguldījumu kopējā izaugsmē. Tašā reizē viss paldies par uzmanību un tiekamies nākamajā apskatā. Un neaizmirstiet abonēt mūsu YouTube kanālu.